Jo šodien mēs tiekamies tādā pavisam jaunā pasākumā, 21. Gadsimta novada attīstības izaicinājumu un uzņēmējdarbības speciālistu sagatavošanu, jo arī akadēmija vēlas iet laikam līdzi un izdarīt tās izmaiņas studiju programmās, tālāk izglītības programmās, kuras būtu nepieciešamas šīs izmaiņas, lai tā vieta, kurā mēs atrodamies, reģions, novads, pilsēta, veiksmīgi attīstītos. Tāpēc šodien pirms šīs tikšanās, es domāju, ka mums visiem vajadzētu pateikt, kas mēs esam un ko mēs pārstāvam, un lai mums tā saruna veidotos tādu ļoti pusformāli, pusneformāli, un lai mēs arī gal galā pieņemtu kādus lēmumus, neteiksim, ka lēmumus, bet pieņemtu kādus risinājumus, kas mums būtu nākotnē jāattīsta, vai jāizmaina, vai jāpapildina, vai jāpilnveido, lai mums visiem šeit Bauskā būtu labi. Tātad es esmu Līga Janko, šīs filiāles vadītāja no jau 9. Gadu, un paralēli arī pasniedzu lekcijas sociālo zinātņu fakultātē un darbojos ar studentiem tiešā veidā gan šeit Bauskā, gan arī Rīgā pilnu laiku studijās. Lūdzu! Es esmu Rīgas pedagoģijas izglītības vadības akadēmijas sabiedrisko attiecību un informācijas daras vadītāja Ligita Azana. Man interesē tēma, kas saucās pilsētas mārketings, par ko es arī šodien vēlāk runāšu, jo mans maģistra darbs bija par šo tēmu un arī šobrīd strādāju pie savas doktora disertācijas, arī turpinot šo te iesāktu savu pētījumu virzienu. Kamārs Vēbers, esmu akadēmijas sociālo zinājumu fakultātes dekāns. Almaksa, esmu absolvente, mācījos komercdarbības organizāciju vadību. Beidzu pirms kādiem gadiem, četriem laikam vai vairāk, bet īsti nelaiks ir tādi. Un pašlaik mēs strādāju šajā jomā, vairāk tagad esmu saistīta ar bērniem, vairāk pedagoģiju, psiholoģiju un tādas lietas, bet ļoti noder visu, ko es iegūstu tieši komercdarbības organizācijā vadībā būtībā jūs. Dats Kazāk, Rīgas pedagoģijas izglītības vadības akadēmijā strādā esmu programmas komercdarbības organizācija direktore. Es esmu Ilze Tijone, Bauskas novada pašvaldība, attīstības plānošanas nodaļas vadītāja. Un arī esmu pati absolvējis Rīgas biznesa skolu, arī uzņēmumu un organizāciju vadīšanā maģistra grādu. Es esmu Maira Liepiņas, esmu akadēmijas studente, komercdarbības organizācijas programmā. Mēs saucam Monitātes Stupra, un arī esmu studente, komercdarbības un uzņēmumu vadībā. Mani sauc Agnes Mora. Esmu beigusi šo akadēmiju brīnišķīgo, iegūmusi bakalaura grādu, komercdarbības un uzņēmējdarbības vadībā, kas ikdienā, teiksim, manā strādājas loģistikas uzņēmumā, kas man īstenībā tā zināšanas, ko es iegūšu šajā akadēmijā, ikdienā arī ļoti ļoti noder. Labdien, mani sauc Pēc Kremsis, un es esmu atgriezējis studenti šobrīd jau absolvents, un strādāju es Bauskas kultūras centrā kā kultūras menedžeri, un arī mācījos komercdarbību un uzņēmumu vadību. Labdien, mani sauc Sandra Jankeviča, esmu šīs skolas studente, augstskolas uzņēmējdarbība un komercdarbība, darbiem vadību strādāju menedžers. Ļoti noder šīs iegūtās zināšanas, daudz papildina no darba ar klientiem un tā tālāk. Paldies! Protams, mēs kā akadēmija šeit jau pastāvam 16. Gadu, un pārstāvētas programmas mums ir divos virzienos, bet par šiem diviem virzieniem mēs runāsim nedaudz vēlāk, bet tagad es gribētu dot vārdu mūsu fakultātes dekānam, lai viņš iezīmētu šīs dienas pedagoģijas akadēmijas studiju programmas, virzienus, aktualitātes. Lūdzu, dekāns. Man jau liekas, ka jūs visi šeit klātesošie pietiekami labi zināt, kas ir Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija. Un tā detalizēta par to, acīm redzot, nav īsti pamata runāt. Es faktiski gribētu ar šos mūsu, par kaut ko jāiesāk ir, un iesākt ar kaut ko citu. Pēdējā laikā ļoti daudz diskutē par to, par augstāko izglītību,
par augstākās izglītības iestādēm, augstskolām. Un viena no šīm diskusiju šķautnēm ir tas jautājums par to, vai būt vai nebūt filiālēm pie augstskolām. Jūs saņemsiet bukletiņu, un šeit ir tāds diezgan izdevies, man liekas, formulējums – studēt tuvāk mājām. Tie, kuri skeptiski vērtē augstskolas, kurām ir filiāles, man liekas, īsti ne sevišķi precīzi novērtē to, ko pašreiz tātad jauni cilvēki Latvijā spēja un ko nespēja paveikt. Filiāles Latvijā būs vajadzīgs līdz tam brīdim, kad kamēr studijas būs jāsavieno darbu. Un ja mēs nemācāmies Rīgā, ja mēs nedzīvojam Rīgā, tad tās studijas ārpus Rīgas, un ja tūmā nav augstskola, ir stipri apgrūtinoši tā studēšana. Ja? Savienot studijas un intensīvu darbu, veikt tādā intensīvu darbu pienākums, vai tad, ja tā augstskola nāk to dzīvesvietai. Un otrs aspekts, neapšaubām, kāpēc filiāls ir un vēl ilgu laiku pastāvēs, ir tas, ka ceļi, infrastruktūra Latvijā ir tāda, kāda ir. Ja mums būtu ļoti ātrgaitas šosejas un bāņi un tam līdzīgi autostrādes, ja, un mēs varētu ātri aizbraukt līdz kādai droši un ātri aizbraukt līdz kādai lielākai pilsētai, tad tas būtu cits jautājums, bet kamēr viss tas tā nav, docētājiem ir vieglāk braukt pie studentiem, nevis studentiem braukt uz kādu lielu pilsētu un studēt tur. Ar PIVA ir 8 filiāles, un faktiski mēs gan esam Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija, gan neesam, jo tās 8 filiāles ir aptver visu Latviju, un mūs nevarētu teikt, ka visa galvenā dzīve notiek Rīgā. Patiesības sakot, ļoti daudz, kas notiek filiālēs, un mēs esam spēcīgi tieši tāpēc, ka mums ir tā reģionālais redzējums uz Latvijas attīstību un Latvijas attīstības iespējām caur mūsu studentiem, caur to, ko mēs piedāvājam novadiem, reģioniem. Esam īsi atgādināšu, kas tāds arī tās mūsu galvenie virzieni, kā tāds saka studiju programmu virzieni, studiju virzieni. Tās ir trīs, tie ir trīs virzieni. Pedagoģijas, varbūt, kas ir plašāk tomēr un ilgstošāk zināms virziens, un te arī tas ir aprakstīts, jūs savās mapītēs to atradīsiet visu, jā, tad visu tās programmas te ir aprakstīts. Tad otrs jau arī, jau vienlaicīgi ar pedagoģijas virzienu, iedibināts psiholoģijas virziens ar spēcīgām studiju programmām, ar spēcīgu docētāju sastāvu. Un trešais mūsu virziens ir tas, par ko mēs šodien runājam, tas ir vadības virziens un uzņēmējdarbības. Īsumā tā varētu teikt vadības un uzņēmējdarbības virziens. Un te mēs pārstāvām gan iespējas iegūt izglītību gan koledžas līmenī, pirmajā līmenī, gan bakalauru grādu iegūt, gan arī maģistra grādu iegūt šāda veida studiju, apgūstot šāda veida studiju programmas. Mums nav tikai uzņēmējdarbības virziens, ir arī personālvadības virziens, droši vien tagad par to nedaudz vairāk runās, un arī tā ir sākot jau no pirmā līmeņa studiju programmas, biroja administratūras, personāla speciālists un tam līdzīgi, un ir arī pirmā līmeņa programmas, ko daudz kazāk programma, ko vada. Un tad ir gan arī bakalauru līmenī šīs abas divas virzieni, ja, šīs abas veida programmas. Un maģistra programma, organizācijas vadība ar kvalifikāciju, kur faktiski mēs tomēr vairāk jāsaka, kā gatavojam izglītības iestāžu vadītājus. Un mums šajā programmā ir gan skolotāji, gan dažādu citu jomu speciālisti, bet ļoti daudz nāk arī tādi,
studē pie mums studenti, kur jau ir paveicis vadības darbu vienā vai otrā izglītības iestādē. Ir direktori vietnieki, arī bērnudarbs vadītāji un tam līdzīgi. Nu, tas īsumā ir par mūsu programmām. Paldies, Beka. Paldies. Tagad es jums gribētu pastāstīt arī par ieskatīties Bauskas filiāles darbībā un nedaudz arī paskatīties tās, nu, sauksim viņus kā nu, misija uzdevumi, jeb svarīgākās lietas, ar ko mēs filiāles vispār šeit novadā, pilsētā un reģionā, ko tad mēs te šeit darām. Ja skatāmies par Bauskas filiāli, tad šeit ir daļa no studentiem, kuri ir 1. septembra uzņēmums, tiem kursiem, kuriem bija ieplānotas lekcijas, varbūt jūs absolventi sev arī kaut kur saskatīsiet, kaut kur pavisam nedaudz, bet nu šeit nav viņu visi, bet tomēr, kāpēc iesāko šo bildi, nu tā bildi parāda to, ka mēs joprojām esam pieprasīti šajā reģionā, un tas mūs iepriecina, jo pieprasījums rodas, manuprāt, no kvalitatīvām studijām, kas ir nu, visas augstskolas misijas pamatā. Nu, protams, teorētiski ir arī pierādīts, ka reģiona attīstībā ir nepieciešami arī kaut kādi nodrošinošie faktori, un tie tad arī ir izglītība, investīcijas un iedzīvotāju pieaugums. Bet darbojoties 16 gadus šajā Bauskas filiālē, mēs pavisam esam sagatavojuši nu, 560, bet tagad jau mēs varam pateikt vairāk, ja, šos testu absolventus, kuri darbojas dažādos šajos virzienos, gan psiholoģijā, gan vadības virzienā, gan pedagoģijā. Bet ja mēs apskatāmies filiāles, ko tad dara? Tad jūs redzat, reģionos veidojas par izglītības centriem un ar savām funkcijām. Tātad mūža izglītība, atbalsta centri izglītības iestādēm un pārējiem uzņēmumiem. Viņi veidojas arī kā reģionālie zinātniskie pētījumi centri un sadarbības veicinātāji ar pašvaldībām un darba devējiem. Un tagad nedaudz mēs parunāsim par katru no funkcijām. Mūža izglītības iespējas, kā jūs redzat, gan formālo izglītību mēs piedāvājam, un tās jau ir studiju programmas, kuras šeit apgūst, gan arī šo neformālo izglītību piedāvājam, un tie ir tālāk izglītība, un atbilstošām interesēm, tātad izglītojoša darbība tiek piedāvāta. Pārskatot nākošo šo funkciju, tūlīt ieslēgšu, ja? Filiāls kā izglītības atbalsta centrs, tad jebkurš interesents var piedalīties kā brīvklausītājs viņa interesējošā studiju priekšmetā, jo akadēmijā ir izstrādāti arī nolikumi par brīvklausītāju statusu, un ja kādam interesē kāds no studiju priekšmetiem atsevišķi, nevis visu programmu kopumā, tad viņš var šeit nākt un šo studiju priekšmetu šeit noklausīties. Protams, nu, kā izglītības atbalsta centrs tiek uzsvērts arī kā reģiona pedagogiem, uzņēmējiem, citiem interesentiem nodrošināt pieeju filiālē izmantot šīs informāciju tehnoloģijas, datu bāzes, grāmatu fondu, kaut arī mums šeit filiālē nelielu, bet arī iespēja pasūtīt no Rīgas, lai mēs varam nodrošināt ar zināšanām šos te interesentus. Ja mēs apskatāmies kā reģionālie zinātniskie pētījumi centri, tad patiesībā jau jebkura studiju programmas ietvaros studenti izstrādā studiju darbus, kur ir uzskatām kā zinātniski pētnieciskie darbi. Zinātniskai pētniecībai nu, nav obligāti jābūt disertāciju līmenī, un kad jūs pētat savus uzņēmumus, piemēram, uzņēmējdarbības programmu studenti, tad arī jūs nodarbojaties ar padziļinātu uzņēmumu pētījumu, kuram jūs pēc pētījuma varat dot jau kaut kādus ieteikumus darbības uzlabojumam. Nu, tad, protams, arī studiju programmas ietvaros studentu prakšu vietās veic šos te aktuālos pētījumus, tad viņiem ir jāaiziet prakse. Nu, studentam ir iespējas izstrādāt šos pētnieciskos darbus un prezentēt pedagoģijas akadēmijas zinātniskajās konferencēs. Un, protams, studenti filiālēs var izmantot iespējas arī papildināt savu pieredzi Erasmus programmā. Un, Gunit, vai tu pieteicāsi Erasmus programmā? Priekšbildes. Tas man ļoti, ļoti iepriecina, jo arī pa ilgiem laikiem no Bauskas filiāles, kāds dosies Erasmus programmā,
apmaiņas. Un tas ir jau pirmā bezdelīga šeit Bauskā, un mēs ceram, ka tu to atbrauks mājās un saindēsi arī pārējos, ja? Jo mēs arī no tava kursa skatoties gribējām teikt, nu jaunās meitenes, kurām vēl varbūt nav šajā brīdī darbs, izmantojiet šīs iespējas, redzēt pasauli citā kontekstā. Un, protams, mums kā reģionālajā zinātniskais pētījuma centrs ar savu devumu mēs atbalstam dažādas novada attīstības stratēģijas izstrādes, un mēs tā domājam abas divas ar Ligitu, kad mums tā šī te sadarbība ar pašvaldību mums veidosies ļoti jauka, un mēs abas divas esam gatavas strādāt un palīdzēt un piesaistīt arī studentus, ja tāda būs nepieciešamība, lai tas devums šeit šim novadam būtu tiešām reāls, nevis izsakņots. Tāpēc mēs šodien arī šeit esam, lai varētu redzēt, nu, ko tad mums vajag darīt kopīgi, lai uzlabotos tā situācija un tā sadarbība veidotos konkrēta, jau izmērāma, saprotama. Ja, tātad šīs dienas mērķis. Nu, protams, ja mēs skatāmies, tad filiāli arī kā sadarbības veicinātājs ar pašvaldībām un darba devējiem. Nu, un te, protams, ir jau slēgta sadarbības līguma ar pašvaldībām un tās sadarbības formas, kā jūs redzat, informāciju, apmaiņu, studējošo prakšu iespēju nodrošināšanu, sadarbību bibliotekas izmantošanā, kopīgu projektu izstrāde, kopīgas konferences, seminārs, kopīgu koncertu, meistarklasu un citi sadarbības veidi, kurus uz vietas filiālē realizē tās darbinieki. Nu, mēs skatāmies no Bauskas filiāles pozīcijas puses, tad varam pateikt, ka patreiz mums ir ļoti laba sadarbība izveidojusies ar izglītības nodaļu, jo savu iespēju robežās mēs cenšamies atbalstīt jebkuru viņa izglītības nodaļas vajadzību, piemēram, nodrošināšana ar šiem te zinātniskajiem darbiniekiem, jeb pasniedzējiem konferencēs, semināros, skolās, kad gatavo šos te metodiskās komisijas tālāk izglītību pedagogiem. Tāpat mēs arī esam nodrošinājuši iespēju piešķirt pedagoģijas akadēmijas gada balvu labākajiem skolotājiem sākumskolas posmā, un mēs apbalvojumu piešķīra tieši mūsu pedagoģijas akadēmijas absolventam. Tas bija tāds ļoti jauks sagadīšanās laiks, bet vienkārši tas bija tā ļoti mīļi. Un, protams, tagad mums ir paredzēta šī sadarbība arī gada skolēns ietvaros, un mēs šobrīd gatavojamies jau sponsorēt gada skolēna nominācijas. Mēs negribam tagad jau pateikt, ko mēs vēl tur darīsim, ja, bet šīs sabiedriskās attiecības mums ļoti veiksmīgas veidojas ar izglītības nodaļu. Un, protams, mums gribētos arī ar pašvaldību tikpat jaukas sadarbības formas, varbūt nedaudz savādākas, kā ne tikai sabiedriskās attiecības arī turpināt. Skatoties, kas mums šeit filiālē. Tātad īstenotās studiju programmas. Vai cik labi mēs varam redzēt, jā? Tātad, kā jūs redzat, divi virzieni mums šeit Bauskā tiek realizēt. Tas ir izglītības virziens un vadība administrēšana, nekustamo īpašumu pārvaldība. No izglītības virzienā mēs te redzam tās trīs svarīgākās studiju programmas, uz kurām mēs balstām šeit savu pastāvēšanu. Viena no vispieprasītākajām ir profesionālā bakalaura studiju programma skolotājs, kas ir izglītības virzienā, un, protams, otra nedaudz mazāk pieprasīta sākumskolas skolotājs ar tiesībām mācīt vienu priekšmetu pamatskolā, un trešā programma, kas ik pa laikam piepildās ar pieprasījumu, tā ir profesionālā maģistra studiju programma pedagoģija. Un skatoties otru šo te vadību administrēšanu nekustamo īpašumu pārvaldību, kā jūs redzat, cilvēku resursu biroja administrēšana, pirmā līmeņa programma komercdarbības organizācija un bakalaura studiju programma komercdarbība un uzņēmumu vadība. Mūsu šīs dienas sarunas svarīgāko akcentu man gribētos likt uz vadību administrēšanu nekustamo īpašumu pārvaldību. Jo šīs programmas studenti patiesībā nodrošina, manuprāt, vienu no svarīgākajiem novada, reģiona, pilsētas šo te vajadzību pēc uzņēmējdarbības speciālistiem. Un, kā mēs zinām, uzņēmējdarbība tā ir valsts
ekonomiskā asinsrite, un nu, tur mums ir varbūt kaut kas nedaudz jāpilnveido, lai mēs ietu laikam līdz. Bet varbūt arī izvērtēsim šodien pēc pašvaldības stratēģiskajiem virzieniem un nākotnes ieceriem, varbūt, kad mums ir tikai kaut kas ļoti nedaudz vainu jāizmaina vai vispār nekas nav jāizmaina. To mēs redzēsim. Un tāpēc un šodienas diskusējas jautājums, tātad, ja kādas izmaiņas ir nepieciešamas, ja vispār viņas ir nepieciešamas, lai tu studiju programmu saturs, kas šobrīd mums ir šeit pieejams un izstrādāts jau, spētu nodrošināt nākotnē plānotās reģionu pilsētas novada šīs attīstības intereses. Nu, lūk, un tādas ir šīs te galvenās vadlīnijas šai dienai. Un tāpēc tagad es vēlos aicināt mūsu pašvaldības pārstāv attīstības un plānošanas nodaļas vadītāju. Vispirms varbūt jāsaka paldies dekāna kungam, paldies ar to jūsu uzstādījumu studēt tuvāk mājām, jo patiesībā jūs jau esat varbūt tie, kas visvairāk veicina šo te reģionālo attīstību. Jo, kas notiek, bērni izmācās skolās, tālāk aiziet uz augstskolām un ļoti bieži arī uz tām savām teritorijām atpakaļ neatnāk. Protams, ka daudz jaunieši meklē to savu atspērienu un grib redzēt pasauli un izmēģināt savus spēkus un gūt pieredzi, ja? Bet tas, kad ir iespējams patiešām būt uz vietas, jo nu, jebkuram novadam, jebkurai teritorijai, tātad bez zinātnes, bez pētniecības, bez izglītības, nu nekur jau mēs neattīstīsimies. Un, ja kādreiz, nu, Bauskas novads, kā novads, kas ir lauksaimniecības novads, kas vienmēr ir šeit bijis spēcīgs un bagāts zināmā mērā, tad kādreiz bija šī te cukurbiešu selekcijas stacija, bija daudz zinātnieku, kas šeit brauc un dzīvoja, un vesels ciems praktiski arī, nu, tā kā, nu, veidojās, un arī viss tas mūsu pamats, nu tas ir zudis. Tas ir zudis ar veselas nozares pazaudēšanu, ar varbūt zināmā mērā augsseks pazaudēšanu, bet nu tā ir pasauli, viņi attīstās, viņi iet uz priekšu. Un arī mums jāiet uz priekšu. Bauskas novads, izstrādājot savu stratēģiju, tātad nosakot, izvērtējot gan tos resursus, gan to, kas mēs esam, nu esam nodefinējuši to, ko mēs gribētu redzēt un kas mēs gribētu būt. Ir tātad ilgtermiņa prioritāte, ir pievilcīga un droša dzīves un darba vide. Mani jautājums, turpinot par to augstākās izglītības vajadzībām, atgriežoties pie tā, rakursa, tomēr. Kā ir ar nu, pašvaldības līmenī, varbūt Bauskas novadu uzņēmējiem, ar tādu speciālistu vajadzību, kā vajadzību pēc tādiem speciālistiem, kā personāla speciālists un bīroja, teiksim, administrators, bīroja speciālists, lietveži un tam līdzīgi sagatavošana. Personāla vadības un personāla jautājumi un tam līdzīgi speciālistu problēmas nav sagatavošanas problēmas. Šo jautājumu man būs grūti atbildēt, jo patiesībā nodarbinātības valsts aģentūra arī rīkoja, tas bija Jelgavā plānots tāda padziļinātā intervija tieši šiem jautājumiem. Un nu, ļoti detalizētie jautājumi bija, un praktiski mēs, nu, nav mums bijis arī, nu, praktiski novads, jau arī nemaz nav tik ilgi, jā, novadam, mums ir tik ļoti daudz nu, tie uzdevumi uzlikti un tie mūsu īstenojumie, darbi un pasākumi, ka godīgi šo jomu mēs vēl neesam tā nu, izpētījuši vai strādājuši tik padziļināti un nopietni, lai varētu kā eksperti atbildēt. Jā. Bet droši vien, ka šis ir izglītības nodaļas jautājums, jo viņiem jau nodrošina šie izglītības procesi novadā ir. Un varbūt, kad no caur attīstības un plānošanas nodaļu tas aiziet varbūt kā atbalsts, lai sadalītu kaut kādu finansējumu tālāk izglītībai, lai sagatavotu šo speciālistu. Bet es domāju, ka varētu mēs arī runāt ar izglītības nodaļu par šo. Virzīt vai šī te diskusija. Nu, klausoties jūsu stāstījumā, tiešām tā pavērst tāds plašāks skatījums uz to, kas notiek novadā un ne tikai dokumentus izskatot arī jūsu mājaslapā, kas ir pieejama, bet arī jūsu stāstījumā. Nu, protams, līdz 18. Gadam mēs varam sagaidīt ļoti strauju Bauskas attīstību un tie, kas dzīvos Bauskā, būs vienkārši laimīgi cilvēki.
Nu, protams, šodien mums ir arī Ligita sagatavojusi informāciju par pilsētas mārketingu. Kā tas izskatās no teoretiskās puses? Nu, es tagad mēģināšu tajā visā teorijā ielikt arī kaut ko no tā vai sasaistīt to, ko tikko mums ir Ilze izstāstīs. Tev gribas prezentēt. Protams. Kā tas izskatās no šīs puses? Jā, tātad paldies. Paldies Ilzei par brīnišķīgo paldies, stāstījumu jā, par to, kas notiek Bauskas novadā. Jā, tātad, lai nemulsim jums tas, ko es tagad gribēju jums stāstīt, ka tā ir pilsētas mārketings. Jo tāpēc, ka tā teorija klasiskais, tas pirmsākums, ir tas pilsētas mārketings. Bet šobrīd jau es esmu te pieliku klāt, ka parādās arī vēl citas tendences. Tāpēc, ka pilsētu mēs uzreiz iedomājamies, tātad Rīgi iedomājamies tikai to vietu, kas mums asociējas Bauskā ar pilsētu, bet tomēr tātad katrai pilsētai nāk klāt vai no lauka teritorija vai novads, un tad līdz ar to tas kļūst jau plašāk, tāpēc tātad te tiek skatīts vai vietas mārketings, teritoriālais, reģionālais mārketings, jo arī jūs attīstības plānā jūs runāt vairāk par teritoriālo vai teritorijas mārketingu. Principā tas būtu precīzāk, lai gan no manā šajā prezentācijā es it kā centos, pat cik nosaukums man bija pieteikts pilsētas, es vairāk ar to pilsētu apzīmē arī īstenībā plašāk mēs skatāmies, ja? Un attiecīgi, ko es gribētu uzsvērt, tāds vairākus pieturas punktus, bet īstenībā Ilze jau to ļoti precīzi mums visiem arī izstāstīja, ka ir konkrēts pilsētas mārketingam, tātad katra pilsēta izvirza sev konkrētu mērķi, tātad ko viņi grib. Tātad vai tas ir kā šajā gadījumā mainīt attieksmi, tāpēc, ka reizēm mēs gribam radīt kaut kādu priekšu, tad radīt kaut kādu tēlu. Tātad, piemēram, ja mēs nodarbojamies, vai mēs gribam parādīt, kad Bauskai stiprā puse ir lauksaimniecība, tātad tas ir tas, ko vēsturiski tas kādreiz ir bijis ļoti svarīgi, bet varbūt tas kaut kādā brīdī tas ir pamainījies. Tas nenozīmē, ka tas ir neatgriezeniski. Mēs pēc kāda laika atkal sākam pie tā strādāt. Tātad, mērtiecīga darbība. Tātad te ir tas, mainam attieksmi, un uz ko mēs mainām to attieksmi, uz to, ko mēs uzskatām paši sev par svarīgāko. Te atkal tādas dažas definīcijas no pilsētas mārketinga, bet tas būtiskais, ko es gribētu atzīmēt, ka pilsētas mārketingā ir kā faktiski tādā ar saistībā ar biznesu. Mēs paši veidojam savu produktu, tātad produkts ir tā pilsēta, kurā mēs gribam dzīvot vai kā nu, briesmīgi skan pārdot pilsētu, jo bija pat kaut kur tāds sauklis, ja tātad pārdotas pilsēta, bet tas nenozīmē tādā burtiskā nozīmē, jo katra pašvaldība viņa grib piesaistīt savai teritorijai cilvēkus. Tātad to var izdarīt tad, radot šo te pilsētas tēlu, šo pilsētas vidi pietiekoši pievilcīgi, tad īstenībā tas ir viņu pārdot. Un te ir atkal tas, ka katra pilsēta pati veido to priekšstatu par sevi, kā viņi vēlās. Tāpēc pasaulē ir ļoti daudz piemēri, kad apmēram tā ir pirkstu iebakstām šajā apvidū, un tātad šeit būs, piemēram, autoindustrija. Tā īstenībā strādā Amerika, tā strādā Vācijas, visas, teiksim, tātad lielās autobūves. Tāpēc, kāpēc tieši šajās vietās pēkšņi sāk ražot Audi vai BMW vai kaut ko citu? Tāpēc, ka tātad nolēma, ka šī būs tā vieta. Vai, piemēram, es pirms kaut kādiem 2-3 gadiem atpakaļ biju Rīgā vienām seminārā, kur organizēja Francijas vēstniecība kopā ar kultūras ministriju, tātad kā notiek Francijā šīs teritorijas, nu, tāda savu veida pārdala, tātad teritorijas arī tāda savu veida pārdošana. Kā principā tātad tiek nodefinēts katram reģionam, kas ir būs tās prioritātes. Līdzīgi faktiski to, ko šobrīd arī to ceļu iet Bauska, mums ir lauksaimniecība turisms. Un tātad līdz ar to caur šo te prizmu viņi skatās, tātad iedzīvotāju kvalifikācija, iedzīvotāji, tātad daudzums iedzīvotāju intereses, tālāk, ja mēs piesaistam turistu, atkal, ko mēs rādīsim turistiem. Ja mēs attīstam uzņēmējdarbību, tad ko, jo ir jābūt kaut kādiem priekšnoteikumiem. Mēs nevaram tā vienkārši uzdomāt līdzenā lauka, ka mēs šeit nodarbosimies autoindustriju, jā, varbūt, ka mēs varam, bet varbūt tas, ka tur tas nav fiziski iespējams. Tātad līdz ar to ir jāatrod tā vieta, kas varētu šai vietai būt nu piestāvēt. Paldies Ligitai, un es domāju, ka mēs tagad varam pievērsties vēl vienam, varbūt tādam, nu, vairs netiek formālai sarunai par studiju programām. Dacīt, ko tu saprati? Kas notiek tagad tavā par galvā? Jā, un par... Uzreiz pierakstīsim, jā. Kas mums te tagad ir? Nu, cik es sapratu, kad Bauskas pašvaldībai tie trīs prioritārie virzieni, ja, ko jūs tagad lauksaimniecība, turismas, transports. Loģistika, jā. Nu, tāds jautājums, jums trūks speciālistu pašvaldībai? Jomā.
Bauskā kā tādā, jā, reģionā. Nē, nu jautājums jau ir ļoti labs. Tu varat, nē, tu nu jā, tāpēc jau ar to kāds izreiz... trūks, nē, nu izreiz jāsaprot, vai nu trūks, vai nu trūks tie speciālisti, vai jūs jau gribat attīstīt, viņi ir, lai saprastu, ko mums vajag jums piedāvāt. Ja viņi ir, bet viņi nestrādā tanī sfērā, tāpēc, ka pieņemsim, nav darba vietas vai nu kaut ko reģions nevar, tad īstenot studiju programmas piedāvājumu nav liederīt, tāpēc, ka viņi jau ir. Ja viņi trūks, tad jau ir cits, nu, tas tāds konkrēts, nu, lai mēs saprastu arī tieši nu, jūsu vēlmes, un tad varam piedāvāt konkrēts, lai nerunātu aplinks visrāji. Nu, droši vien jau, kad ir tādas nišas, kur patiešām šie speciālisti trūkst, jā, jo ir uzņēmēji, kas tiešām ir nobežījušies, jā, kam ir šīs te inženieru lietas, kam vajadzīgas, un nav, jā. Tāpat lielie zemnieki, un tā, ka mēs taisījām to savu programmu un stratēģiju, mēs braucām arī pagastiem, runājām ar cilvēkiem, ar zemniekiem, ar uzņēmējiem un tā tālāk. Un tad viņi teica, ka jā, ir ļoti moderna tehnika, ir ļoti moderna traktori, bet tie, kas spētu ar viņiem, teiksim, tā kā apieties, jā, nu ir stipri maz, jā, tādu speciālistu. Tad mums ir ļoti labs arī tādi, nu, uzņēmums, ka tomēr ražo pārtikas iekārtas, jā, un arī šeit tos inženierus pieturēt, apmācīt, un lai viņi šeit palikt un darbotos, nu ir ļoti grūti, jā, tad viņiem tomēr ir jādomā, kur un kā palikt, jā. Tad droši vien, kad jūs runāsiet tālāk, un turbūt arī būs vēl kādi komentāri. Bet varbūt tas bija, mēs varētu izvērst. Es pat gribētu pie šī jautājuma nepārlekt pāri tā spēlja. Jo, jā, es arī labprāt, jā. Arī. Jo pagaidz, tas ir centrālais jautājums. Un varbūt arī citi var iesaistīties. Izjaucot arī dārba kārtību. Kas ir tas, ko vajag no augstas skolas? Vai jebkura cita varbūt, nu, jebkura veida augstas skolas. Tā nav tikai šī augstas. Ja, vai arī mums ir cits iespējas kaut ko, kaut ko padomāt, ja, ja ir tāda vajadzība. Mēs esam arī savas studiju programmas, daudz varbūt minējis, mēs esam arī nu, mainījuši, mēs esam mēģinājuši pietuvoties nu, tām vajadzībām interesēm, kas varbūt tādi ir aktualizējušās pēdējā laikā. Bet jautājums tomēr ir. Kāds ir pieprasījums pēc kādām specialitātēm šajā novadā? Varbūt, kad klausoties jūsu informāciju un stāstījumu par tiem speciālistiem, ko jūs sagatavojāt un īpaši uzņēmuma organizāciju vadībā, un jūs minējāt tieši varbūt izglītības iestāžu vadībā, tad man varbūt tāds ierosinājums un tāds pārdoms. Ja? Jo, kā mēs zinām, nu, šie speciālisti ir tomēr konkrēts nozars, un kas ir ļoti specifiska nozara, profesionāļi, augsti profesionāļi un vadītāji. Un tajā pašā laikā mums liekas, ka nu, mēs esam vairāk tā kā administratīvi cilvēki, un mēs tā kā, nu, pāraugam to visu. Un mums liekas, ka pietrūkst kapacitāte un varēšana tieši administratīvajā vadīšanā, ja? Jo tieši saimnieciskajā. Ja? Varbūt pat finanses, jo mācību programmas, saturs un tā tālāk, viss ir varbūt brīnišķīgi un labi, nu, teiksim, es neesmu tik liels speciālists, kur mums vispār Latvijā iet ļoti smagi un kur mēs klibojam, ja? Tad ļoti smagi iet ar visu to jautājumu, kas ir, tad visi iepirkumi, visas lietas, viss pakļaus iepirkumu likumam. Nu, skatoties, teiksim, Zviedrijas pieredzi un kā viņi darbojās, viņi ļoti daudz sagatavoja. Viņi sagatavoja profesionālas iepirkumu jomā. Jo arī skola, viņi jau nevar neko iepirkt, neko paņemt, neko... Jā, tas nav iepirkums. Tā ir tirgus izpēti vai mazais un tā tālāk. Strādā, es atvainojos, kur strādā iepirkuma speciālists? Jebkur. Jūs esat, teiksim, bērndārza vadītājs, un jums ir jāpieņem... Nebūs bērndārza iepirkuma speciālists. Bet jums būs jā... Labi, pašvaldība būs iepirkusi jums bērniem pārtiku. Jums atved nekvalitatīvu preci. Kā jūs tiksiet galā? Pašvaldība nāks blakus un stāvēs blakus. Vai jūs sastādīsiet to aktu un pateiks? Mēs maskas no sastādījis tā jābūt gatavai. Nu, bet kādam tai iestādē ir jābūt gatavam? Bet, tā, bet tas izmisums ir milzīgs no tām iestādēm. Un viņi saka, ka pašvaldība ir tāda vainīga. Bet tā ikdienā saimnieciski tā iestāde ir jāvada tam, kas tur ir uz vietas.
Bet bērnu dārziem jau tieksim valsts institūcijām jau dod naudu cik ir un viņi jau tādu iepirkumu speciālistu diez vai varēs naudot. Iepirkumu speciālists ir pašvaldībā. Viņš ir veicis iepirkumu, jums ir līgums. Un jums ar to līgumu ir jāsadzīvo. Ja tam speciālistam, ja viņam būs, ja viņš būs tādu priekšmetu vai nevai kursu, un tikai varbūt likumdošana, nu varbūt es nezinu, kāds ir šis te, nu tā, pilnīgi no malas to skatoties, ja? Bet ja arī viņš būs izmācies jau kā iestādes organizācijas vadītājs, jo, nu, teiksim, ja viņš ir mazais uzņēmējs, arī viņam, lai viņš veiktu, nu, kaut kādas sniegt, kaut kādas pakalpojumus, viņam varbūt ir, nu, daudzas iespējas, ka viņš arī var valstī vai pašvaldībai arī sniegt tos pakalpojumus. Un ja viņam būs pietiekamas prasmes sagatavot šo te iepirkuma nolikumu startēt, tad nebūs, ka mūsu novadā nāks no Latvijas otra gala vai tālāk, bet daudz vairāk startēs pašu uzņēmēji ar saviem pakalpojumiem. Iestāžu vadītāji varēs kompetenti sastādīt aktu, pateikt, nē, tu man atvedīsi šodien to preci, kādu man vajag, nevis teikt, pašvaldība iepirka sliktu piegādātāju un tā tālāk. Tā ir, man liekas, vislielākā problēma. Bet varbūt tā iepirkuma, tās iemaņas un prasmes ir kā kāds studiju kurs, kas kādā no programmām vienkārši jāizvērt. Kas būtu pilnīgi normāls, jo kvalifikācija iepirkuma speciālisti. Bet viens no studiju kursiem, teiksim, ko izglītības programma, tas ir vēl pieaugušiem, jā, bet arī. Jo, teiksim, tas students, kas arī būs, kam būs izpratne par Eiropas direktīvu, būs izpratne par to likumu, ja viņš nepatrauks mainās. Un īstenībā šis būtu ideāla lieta, kur mēs varētu sadarboties varbūt ar, vai no ar pašvaldību, vai ar uzņēmējiem, ka uz kaut kādu šādu lekciju uzaicināt profesionāli. Viena lieta, jā, kad izstāsta, nu tās vispārējās labnīlīs, jurists izstāsta, re, kur ir iepirkuma likums, jā. Bet tā tad ir tas praktiķis, kas izstāsta, nu viss tās vājās vietas, kur ir tie klupšanas sakmeņi. Un kad tā būtu tā ļoti labā sadarbība, kad nenotiek tikai studiju procesa mācība auditorijā, bet viņš notiek reālā vidē, kur noliek priekšā, būtu reāli, re, kur ir sastādīts akts. Bet tas akts, viņš ir pareizi juridiski sagatavots, mēs varam apstrīdēt, vai tieši otrādi meklējam kļūdas. Jā, bet otrs redzēt, es domāju, viens ir studiju programmās, bet studiju programmās, nu būsim reāli, cik ikredīti punkti ir un visas tās prasmes, ko ikdienā to apgūst praktiski darot, ir ļoti grūti. Cilvēkam jau ir iegūši kaut kādu kvalifikāciju strādā, pieņemsim bandērzā. Nu, būtu labi tālāk izglītības kursi drīzāk šo. Jā, balsai, jā bet jums ir pieprasījums. Mācās, jā, pa, jā, nu, jā mācās, jā, tas ir viens cita lieta, bet viņš neapzina to reālo situāciju, viņš nav tajā darba tirgu, viņš bišku savādāk uztver. Tad jau, kad tu esi tas direktors, ja vadītājs, tu skaties uz to iepirkumu procedūru citām acīm. Viņam ir savu jautājumu, un jūs, piemēram, esat tajā savā Bauskas reģiona līmenī apzinājuši to problēmu, ka tagad, nu, jūs saskarāties, pieņemsim ar tādu. Problēma ir tāda, ka, principā, tā ir valsts līmeņa problēma, jo arī mēs to iepirkumu veicot un ļoti labi pārzinot, atnāk auditors un katrs traktē pa savām. Ne, protams. Jūs to darījāt pareizi, nepareizi. Zviedrijā klausoties, teiksim, viens saka, es pasniedzu augstu skolā iepirkumus. Laku sež otrs, ja es esmu juriste. Es esmu iepirkumu jurista un es palīdzu gan uzņēmējiem, jā, gan pašvaldībiem. Tur ir ļoti daudz profesionālā līmenī to visu paceļ. Šeit tas ir vairāk, nu, es gribu teikt, diletantiskā līmenī. Ja? Visi tagad ir saistīti, jo Eiropa to diktē. Ja, ja 10 gadu, 20 gadu atpakaļ, mums tas nebija saistoši un nebija tā. Tagad mēs visi saķeram galvas, ka tā ir problēma šiem vadītājiem tikt risināt. Jautājums, jo patiesībā tā nav viņa tā kā tiešā kompetence un arī tam, nu, tām iestādēm, jo, un arī mums kā pašvaldībai, jo, un tam saka, ārprāts visi nezinoši, ne, jā, tāpēc, jā. Es piekrītu, protams, varbūt tas ir valsts līmenī, bet šīnī gadījumā mēs nevaram aptvert visu valsti, ja mēs esam Bauskas, šīnī pilsētā un runājam tieši par Bausku, tad mēs varam, jā, tieši lokāli, un tieši tas lokālais piedāvājums, ja jūs zināt, nu, man, piemēram, vienalga, kur manā uzņēmumā kaut kas nenotikt, es lūgtu palīdzību. Un tagad varbūt mēs varam Bauskas
filiāles vadītāja ir kaut kāds pieprasījums tieši un izveidot tālāk izglītības kursu, ka jūs jau apzināt, ka pieņemsim būs potenciāli 30-40 dalībnieki ar tik stundu skaitu un viņi būs pēc tam kompetenti. Ar to var sākt? Jā, ar to var sākt, jo valsts līmenī, nu, tas jā, tas ir ilgtermiņā, bet šobrīd. Tas ir interesanti. Jā, noteikti. Nē, noteikti. Jo kā, nu, kad mēs saņemam, mēs tos dokumentus, mēs saķeram galvu ārprāts, nu, atkal tas nav, un tad mums ir jālocās un jāmēģina pierādīt, ka patiešām viņiem tur tas iepirkums kaut kur atbilst, jā, un tā, jo tas ir gan uzņēmējiem, gan. Nē, un redziet, te jau ir tā sadarbības starp jums, un teiksim, augstskola, ko var piedāvāt. Mēs varam piedāvāt izstrādāt, jūs apzināties, tiešām tā ir tā problēma, mēs uzreiz sniedzam piedāvājumu, tad nav tā, ka jo, nu, vienkārši mēs piedāvājam, kas nav tirgo interesants. Ja? Nu, mums it kā tas nav, bet te pašā laikā, nu tā dzīve, nu kāda, un tagad, kad mēs iestādēm pieprasam, ja, kad vismaz mazā tirgus izpēte, ja, virs 400 eiro, ja tu pērc vienalga, ir jābūt tirgus izpētē, ja, tad visiem, arī tie, kas nav, nu, to mācījušies profesionāli. Tas ir interesants tāda priekšlikums piedāvājums, kas vēl līdzīgs. Nu, es domāju, ka ceturtā kārta biznesa parkam ceļās Čaktavā, ja, tur viss notiekās lielā atumā. Līdz ar to būs nepieciešama loģistikas speciālisti. Agnesiet, tev tu strādā loģistikas kompāniju. Kas jums notiek tur tajā parkā pastāst? Kas jums trūkst? Kas jums trūkst? Un kā tas izskatās? Īstenībā, jā, no īstenībā mēs saskatāmies problēmu ar menedžeriem, ekspedītoriem tieši kvalitātiem. Mums uzņēmā ir tā, ka mēs tad pieņemam arī studentus, kad nāk jauni, bet neteiksim, bet ir tā, ka nu, tas atalgojums ir tāds, kāds ir, un tiklīdz viņu apmāca tajā uzņēmumā, tā viņš kā putnis pēc tam aizlido. Viņu pārpērk. Ja, viņu pārpērk, jā. Nu, un tā ir tāda problēma, ka nu, īstenībā ekspedītori, jā, viņi ir labi atalgoti, bet nu... Bet tas ir augstākā, tas ir pirmā līmeņa, tāda speciālitāte. Tā jā, tā ir loģistika. Nē, nē, ekspedītori. Ekspedītori, nu viņš jau ir kā zem transporta loģistikas speciālists. Viņiem ir vienkārši samēta nosaukums. Tas varētu būt pirmā līmeņa, bet visi, kas vada loģistikas centrus, tās jau aiziet bakalārs. Jā, viņš aiziet kā bakalārs. RTU un transporta sakara institūts tie gatavo. Es zinu, ka tur tas studējums skaits, ko viņi gatavoja diezgan neizskaidrības. Tāpat arī iepirkuma speciālistu pieņemsim dabūt, nu, pārdošanas speciālistu. Nu, arī, nu, teiksim, tā ir ļoti grūti, ko būtībā mēs pieņemam arī tas pieredzes cilvēku, vienkārši apmācīja uzņēmumu. Tur jau tomēr ir savas specifikācijas, visas skolas, kā ir iet. Jā, bet redziet, jau uzreiz ir tāda, nu, rodas programma mārketinga tirdzniecības speciālista to kvalifikāciju, kur ir tieši tā visa pārdošanas veicināšana, savakārt pieprasījums tieši runājot par šo, no balsts puses nav nekāds. Tad ir jāsaprot, vai cilvēki nav gatavi. Studenti, kas ir, ir tāds piedāvājums, jā. Bet es domāju, ka varbūt, kad mums viņš netika reklāmā, varbūt ir vairāk jāstaista tieši ar biznesa parku, tieši ar mūsu specifiku, ar Bauskas, jeb ar šo te, nu, A7 šosē specifiku, kad viņš pat mārketings ir jāvastrādā tādā virzienā, kad tev ir jānāk, lai tu dabūtu darbu ceturtajā kārtā, tur būs milzīgas iespējas. Tad tu vari nākt mācīties tur un tur. Tur ir jāsaista reklāma kopā jau ar programmu. Bet man tagad jautājums, kurš tur bija darba devējs. Ja? Nu, pieņemsim, jūs zinat, ka valsts kādu studēt tuvāk mājiem ir iespēja apgūt tādu nu, programmu, kas nodrošinās jūsu uzņēmumu, teiksim, attīstību. Vai jūs esat gatavi investēt kaut kādos cilvēkos, kas jums šobrīd ir bez kvalifikācijas, to materiālo pusi, lai pēc tam, nu, ir līguma saistības, pēc tam dabūt atpakaļ pienesumu savam uzņēmumam. Vai tas ir jūs vai uzņēmums ir gatavs kaut kā investēt izglītībā. Savu darbinieku izglītībā. Jā. Būtībā es nezinu. Bet jūs nesat vadītājs. Bet kāda ir prakse, kad ir kādam apmaksātas studijas vai kaut kā kompensēts? Nu jā, man apmaksāja darbdrošības speciālisti, jo mums nebija tāda amata, man ir novizi uz kursiem. Kur jūs apgūvāt darbdrošību, kurā augstskolā? Augstskolā, tie bija kursi, jā? Tie bija kursi. Nu mēs piedāvājam tādu programmu arī starp cilvēku. Jā. Tagad man arī virsa tālāk. Nu, es nevarētu teikt, ka uzņēmums tā kā neinvestē darbiniekos, jo man atkal virsa tālāk, tad, nu, muitus nod
bet tā kā ir uz... Bet uz tie tālāk izglītības kursi. Bet tie ir kursi, jā, tā jau vairs nav, neteiksim tā, ka viņi atmaksās, bet tagad tā no augstāko izglītību, to tieši ir arī muļgā. Jā, tas arī ir tāds jauks pārdomu līmenis. Nu jā, jo, nu, būtībā ir tā, ka, nu, jo meklēju to, ka pieņemsim arī, ja es kādreiz biju vienīgā, nu, savā uzņēmumā no Iecavas, tad tagad jau ir arī darbinīka no Bauskas un arī vēl no Iecavas, kad, nu, teiksim, mums kā, nu, iedzīvotājiem ir tuvāk arī, jā, mums nav jābrauc uz Rīgu, jāstāv, teiksim, sastrēkumos, vai ne, tas arī darba vide ir ļoti laba. Jā. Ilze, jūs runājāt arī par turismu, kā, ka, nu, otra svarīgākā, bet kura otra svarīgākā tā bija nozare? Nu, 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 ka, no, nu, jā. Tātad uzņēmē darbība, turisma, nu, specializācija. Vai tas atrisinātu arī kādu problēmu, lai veicinātu šo te uzņēmējdarbību turismu jomā, jo mēs tagad iesim, strādāsim šo stratēģiju, varbūt, un tad arī redzēs, kas tad tur īsti notiek, kā tad tur tas produkts tiek veidots, no kā, vai balstīsies no tā, uz tā produktu, kas jau tagad ir, vai veidos kaut ko pavisam jaunu? Es domāju, ka ļoti kardināls izmaiņas tur, tur tā kā nebūs. Tādas, vai arī varbūt Tas tā nebūs tā, nu, teiksim, mūsu to turisma informācijas centra vai Jā. Pašvaldības struktūra vienības funkcija. Tas, ka varētu būt kāds, kā veidoties nedaudz savādāk tā attīstība un, un skatoties to pašu Lietuvas piemēru, ka tomēr uzņēmēji nāk kopā un veido šo te klasteri, un tas jau ir kaut kāds ekonomikas veidojums, un jāstās, vai valstī ar šādu te modu, vai... valsts veicināt šādu te modeļu attīstību, ja? Jo, cik saprotu, tiem klāsteriem jau arī nemaz tik spoži neim. Vēlošanas periodā klāsteriem nauda bija pārsvītrota uz to brīdi, bet varbūt, ka šajā būs, te jau arī iet runa par biznesa atbalsta centriem, ja? Un šo sociālo uzņēmējdarbību, atcerieties, mēs runājām, ja? Un jūs jauku materiālu pārsūtījāt, lai to iepazītos, ka tas arī viens no, viena no jomām, kur tad būtu nākotnē tā jāstrādā. Jo, principā, arī par tādiem turismu, par turismu klāsteriem arī kaimiņu novada, Rundāls novada, saka, jā, tūlīt, mēs esam gatavi darboties, vai ne? Mēs jau nauda, mēs tūlīt klāsteri savaidosim tādu, ka mans neliksies, jā, tieši tā. Latviju brauc. Tā kā, nu, būtu jau labi, un ir kaimiņos, kas saka, Lietuva, pat piemērs, kur smelties un pastīties, jā. Un kā viņi tur darbojās. Jo, arī lietuvieši teica, ka viņiem tas modelis, nu jā, nu kas ir turisma informācijas centrs, nu viņi varbūt tikai pārdo šo te produktu, kas ir gatavs, jā, tātad. Viņi jau neizstrādā jaunu produktu, jā. Bet viņi neizstrādā un neveido šos tehnoloģiskos to veidojumu, nu varbūt, ka jo katrs uzņēmējs veido šo savu projektu, jo iepazīstoties ar turisma informācijas centra mājaslapu, tur bija redzams, ka katrs uzņēmējs, kurš ir izveidojis viens sierražotni, viens labirintus, viens vēl laivas pa upi, ja? Viņi katrs darbojas pats no sevis, bet tādā kopējā tādā turismu produkta paketē, ja, kur būtu jāapvienojas gan barotājiem, mēdinātājiem un visiem pārējiem, tur vēl kaut kā tā nebija tas redzams. Varbūt tiešām tas klāsters, tā būtu tā izēja. Ja? Tā būtu izēja un tas būtu... Veidotās jauns, skaists produkts. Un mums jau vēl viens produkts, ko jūs saucamies Baudi Bauskā. Jūs minējāt tie izcilie produkti, mums ir kāda 20 tādi ražotāji, mazie mājražotāji, kuri, nu, patiesībā tur jau strādā, tur jau ir iemēģināts tās tā turismu grupām šādi te braucieni un kopā ar lietuviešiem esam veidojuši tāds, gan uz Lietuvu braukuši pie viņu. Nu, vienkārši tiem mazajiem ir vajadzīgs laiks, lai viņi kļūtu tik atpazīstam. Lielajiem tas ir savādāk. Ja? Tā kā tas, protams, ja tam var palīdzēt, vai tas ir turisma informācijas centrs, jo te ir tīri tā komunikācijas platforma ir svarīga, kur viņi varētu kaut kā par sevi izziņot, tad jau tas, nu, tas palīdz. Mēs pašvaldību arī ar to palīdzētu, jo, ja godīgi, ja mēs pabraucam un uz to pašu kuldīgu un pilsētu svētkos ejam pa to ieliņu, nu, pag, te jau pa labu, pa kreisi, tie visi paušķinieki, jā. Tiesi, nu, kur te ražo? Nu, šeit jau, jā. Nu, nevar jau kuldīgi tā arī pateikt, ka mēs baušķinieks nelaidīsim iekšā, un jūs sakal savukārt arī nodefinēsim, ne tikai mūsēja, lai gan, jā, var. Bet tikko vien ķecerīgi ideja ienāca prātā tādā sakarībā par to mazo uzņēmēju, par viņa sapratni, par to klāsteri un vispār par viņa sapratni, par tā produktu veidošanu, ko viņš no tā iegūst.
Varbūt, kad pašvaldībai vajag viņus vairāk informēt šos uzņēmējus par to nozīmīgumu. Piemēram, arī skatoties, patams, arī tas codas sirs.